Es dejoju striptīzi. Tā bija iespēja tam laikam nopelnīt gana lielu naudas summu. Vieta, kur man vajadzēja ieguldīt šo te naudu, bija Ķepas. Vai tas bija viegli? Nē. Vai es to darītu vēlreiz savā dzīvē? Nu, ja mani dzīvi nolikt uz ceļiem, jā, es to darītu vēlreiz. Pie mājas blakus bija zooveikals, kas bija tā vieta, kas mani ļoti uzrunāja, jo pašai mājās tajā laikā jau bija paņemt divi kaķi no ielas. Un tad mana mīļākā nodarbe pēc skolas bija iet palīgā uz zooveikalu. Jo tur bija daudz interesantas lietas, kas mani saistīja. Iet pabarot tos pašus putnus, pakomunicēt ar trušiem. Tā arī es tiku mājās pie pirmā punduru truša Zuzus, jo cilvēki viņu bija iegādājušies zooveikalā. Bērni mājās bija trusim ausīs salikuši pirsingus, trusis bija sācis kost. Šo te trusi mamma bija aiznesusi uz zooveikalu, lai viņu ņem apakaļ, tāpēc, ka trusis agresīvi izturas pret bērniem. Tas laikam bija tāds mans pirmais apzinātais dzīvnieks, ko es paņēmu. Un tāds kroņa jautājums ģimenēm bija: mammu, nu tu tikai nedusmojies, bet. Un pēc šī bet bija paziņojums par kādu dzīvnieku, kas ir paņemts. O, 11 gadu vecumā es sevi kā pusaudzi laikam nenovēlu nevienam vecākam. Man ļoti patika pārbaudīt un taustīt robežas, mainīt ģērbšanās stilus. Iepazīties daudz dažādiem cilvēkiem no dažādām subkultūrām. Man bija interesanti izzināt, kāpēc teiksim, punkķi ir punkķi, kāpēc skinhead ir skinhead, kāpēc reperi ir reperi, un kas šajā subkultūrās ir atšķirīgs. Tas bija tāds pusaudžu maksimālisms. 17 gados es sāku strādāt Rīgas cirkā pa biļešu kontrolieri, jo man bija svarīgi tas iekšējais princips. Es pati gribu nopelnīt sev naudu. Pēc tam es strādāju vecrīgā grokā, rulējām, taisījām picas, dažādās kafēnīcās, restorānos. Kā pavārs, paralēli, cik man mamma bija horeogrāfs savā laikā gan Dailes teātrī, gan Latvijā veic pirmo erotisko teātri, Ķipslavas skatuves, ar dažādām šo programmām, arī vecrīgā ekskursijas Riga by Night, kas savā laikā ieguva pirmās vietas. Es biju arī tajā otrā lomā, tajā dzīves daļā, kas ir skatuve. Pat cik es gāju muzikas skolā, es spēlēju arī flautu, un tad bija situācijas, kurās tiksim, vecrīgā tika vadītas ekskursijas viduslaika stilā, kur es spēlēju flautas pavānu. Un principā jau no mazām dienām, no kaut kādiem 11-12 gadiem, man bija iespēja pašai nopelnīt to naudiņu dot, kas man bija ļoti svarīgi. Pēc tam, protams, tālāk mēs braukājām pa mūžām, pa pilīm ar dažādām uzstāšanām. Tālāk es strādāju Rīgas cirku, man bija iespēja iemācīties arī akrobātikas elements, arī strādāt uz trapeces, vingrot gaisā. Strādājot cirkā, nu, bija situācijas, kurās man bija puņķi, kreņķi un asars. Jo es nevarēju pieņemt, ka tagad atceros, ka viens no māksliniekiem sita mērkaķi. Kāpēc sita? Tāpēc, ka mērkaķis viņam uzbruka. Gāju runāju pie cirkus direktora stūrēs, pie Lolitas, gāju runāju ar vetārstu. Man visi atmet ar roku, jauns mazs zaļas škuķis, neko nesaprot. Liecēs mierā, tas ir normāli, tam dzīvniekam ir jāsaprot, viņš nesaprot, tāpēc es viņam sītu. Pēdējais punkts bija mākslinieki ar dobermani un kaķiem. Viņiem kaķi dzīvoja mazos būrīšos. Un viņi bija iluzionisti šaus balstīts uz to, ka dāma ielien kastē, samainās ar vietu, un pēkšņi dāmas vietā parādās vesels barsi kaķiem tajā kastē. Aizklāju pārklāju, pārklāju vaļā un ir kaķi. Tie kaķi no bailēm apčurājās apkakājās tajā kastē apakšā. Suns, protams, ka mēs redzējām arī tās dresūras pamatus, kādi viņi ir. Sunim konkrētā izrādes brīdī ir jāskatās taisnas priekš, viņš nedrīkst grozīt galvu.
Ir milzīgs kārdinājums. Zālā riņķī sēž vairāk simti cilvēku. Viņam, protams, gribās apskatīties, kas tur notiek. Tas ir pilnīgi dabīgi un normāli. Bet saimnieki, jā, radīja mākslīgus trūkšņus abās pusēs. Dresētāji un uzliek pļaukājus. Lai viņš skatītos taisni, lai viņam būtu diskomforts paskatīties pa labu kreisi un ieietos, ka tas ir norma. Tas bija man pēdējais punkts. Es pateicu, es uz šito nevaru skatīties, jo paralēli es jau tajā laikā mājās nesu suņus, kaķus. Laikam pirmais suns bija, ka mēs vēl Rīgā dzīvojam dzīvoklī, ko es paņēmu uz mājām, tāpēc, ka viņš bija pieklīdis pagalmā sākumā. Es viņam saklāju vietu treptopā, cerēju, ka viņam atsauksies saimnieki, vedu viņu augšā pie mums, bet viņš nekāpa augšā uz dzīvokli pašu. Viņš bija gatavs uzkāpt līdz otram stāvam, bet uz ceturto stāvu viņš nekāpa, iespītējās. Un jā, tad vienu brīdi kaimiņu izsauca dzīvnieku ķērājus un aizvedis patvērsmi. Tas bija pacientnieks skuķis, un man jau likās, ka viss tajā mirklī ir viss ir kārtībā. Kad tas suns ir nonācis patvērsmē, tātad par viņu tur parūpēsies. Tātad viņu pabaros, izārstēs, viņam sameklēs jaunas mājas. Nu, naivi. Ļoti naivi tajā laikā, jo es tikai pēc tam, vēl pēc daudziem gadiem, uzzināju, ka tajā laikā tas eitanāzijas procents tiem dzīvniekiem ir bijis ap 50 un virs. Tas bija tāds bomis laikam kaut kādās situācijās, kad tu redzi, ka tas dzīvnieks ir uz ielas, un tu zvani patversmai, tas jau ir pilnīgā vecumā, un tu saproti, ka viss ir pilns, nav neviens, kas to dzīvnieku varētu paņemt, kas viņam varētu palīdzēt. Un tu jūties tā kā idiots, jo tu esi gatavs samaksāt, es samaksāšu par tā kaķu uzturēšanu. Paņemiet lūdzu viņu, man nav viņu, kur likt man mājās pašā ar pāris lieli suņi, kaķi. Nu, tad sākās laikam tas dzīvnieku glābšanas bums manā dzīvē, jo man ats priekšā nobraut uz ielas vienu kaķēnu, nu, tā konkrētā metiena, kuram es gribēju palīdzēt un sameklēt mājas. Es nospļāvos, nopirku stacionāro būri. Sarunāju ar tajā laikā citu dzīvnieku aizsardzības organizāciju, ka viņi man atnāks palīgā tos kaķus noķert, jo es nebiju pārliecināta, ka es to izdarīšu. Noķēru tos kaķēnus, izsterilizējām kaķeni, un sētniece pienāca klāt pastāstīja, bet jūs ziniet, tur blakus pagalmā arī ir vēl tie kaķi. Un tad sākās tāds, mēs vēl nebiju dibinājusi ne biedrību, nebija pat domas par to tajā brīdī. Tu vienkārši redzi, ka tam dzīvniekam ir vajadzīga palīdzība un tev viņam palīdzēt. Un jā, pēc tiem kaķēniem es biju apzvanījusi laikam visus draugus, radus, paziņas ar jautājumu, kam vajag kaķīti, kas ir gatavs palīdzēt uz ielas esošam kaķītim. Un sarunājām ar sētnieci, ka viņi mūs ielēdīs pagrabā, lai mēs varētu izķert visus kaķēnus un izsterilizēt tās mammas. Nu, es tur ieraudzīju vēl čupiņu ar līķīšiem, jo cilvēki bindējuši žurkas. Nu, tie kaķēni bija sēdušies to, ko viņi bija sēdušies. Žurkinda nomiruši lēni un mokoši. Tas bija laikam tāds lielais spēriens pa pakaļu, un tad es lēnu garumā mājās vienā istabā bija kaķu pagaidu mājas, kurā bija 5 līdz 10 dažādi kaķēni. Un tā, ka tu tajā ieitajā visā iekšā dzīvnieku glābšanā, saproti, tā problēma īstenībā ir milzīga. Un tu iegūsti jaunas paziņas, jaunas draugus. Tas bija tāda Ingu un Tals pusē, pie kuras es aizvedu kompāniju ar kaķēniem uz pagaidu mājām. Viņi bija ar mieru viņus uzņemt un izārstēt pie sevis. Braucām apakaļ. Un šasmīgi vajag stulot. Es saprotu, ka viss ir slikti. Mammai saka, ka mamma piestāja tepat mežā. Man vajag čurāt. Viņa piestāja mežā. Es ieeju iekšā un stulba situācija. Tu novelc to no jūs bikses, lai pačurāt. Un tu dzirdi, tur kaut kas ir. Tev aiz muguras tur kaut kas ir, pēc skaņas. Nu, protams, tu ļoti laimīgs uzvelc apakaļ bikses skatīties, un tur pie koka mežā ir piesēts amerikāņu bulduks, kas ir nobadināts kālu un āda. Viņķi viss ir melna zeme, viņš ir apēdis visu, ko viņš ir varējis apēst, kas tās zemes ir. Stāv kājās suns smilkst. Pirmās emocijas laikam bija bailes un šoks, jo tas ir svešs liels suns. Tu īsti nezini, kā tev tagad pareizi reaģēt. Ārā ir vakars, tu saproti, ka tam dzīvniekam viņam viss ir slikti. Tu viņu redzi, nu, tur ir jautājums, vai viņš vispār izdzīvos. Es noriskēju, es aizgāju atsēju to suni, aizvedu viņu līdz mašīnai, ieliku mašīnā. Mamma bija šokā, jo mums pašiem tajā laikā bija jau 4 savi suņi. Un tu nevar saprast, kur tagad likt viņu, ko ar viņu tagad darīt, jo
Nu, es ļoti labi apzinos, ka tajā laikā visas patvērsums, cik viņas bija, viņas visas ir pilnas, organizācijas tik, cik ir, tik arī ir, viss ir pilns. Tā situācija jau nemainās ilgi mūsu valstī šajā ziņā. Neatliek tev nekas cits, kā to suni ņemt mājās pie sevis. Bija nākamā vieta, kur mēs viņu iekārtojām, bija virtuve. Sazvanījām vetārstu, sazvanījām kliniku, aizdām uzsākt ārstēšanu, viņam asins analīzes. Jā, vainīgos toreiz neatrada. Ami mēs izārstējām, izkustrējām, sameklējām mājas. Viņš aizbrauc dzīvot, vēl tagad atceros uz Jelgavas 4. Čārslīniju, fantastisks liels sniegbalts amerikāņu buldogs. Ja tu gribi to situāciju valstī mainīt, gribi uzlabot, tad tu nevari stiept tikai visu laiku uz mājām visu, bet kaut kas ir jādara. Tad mēs ar mammu izlēmām, ka mēs taisām dzīvnieku aizsardzības biedrību. Piesaistījām vēl brīvprātīgos, ko mēs kopā glābām šos dzīvniekus sākotnēji. Atvērām ķepas nosaukums, tāpat diezgan smieklīgi. Jo mēs bijām sapriecājušies par to, ka mēs vērsim vaļā dzīvnieku aizsardzības biedrību, bet neviens nebija izdomājis, kā tad mēs viņu sauksim. Un tad mēs arī vietu aizbraucām Rīgā, Mērķuļu ielā reģistrēt. Mēs sēžam un savstarpēji diskutējam un strīdamies, kāds būs tas labākais un piemērotākais nosaukums. Nu, tā pa ķepu ķepā. Par kādu nav tika dibināta patvērsma un izveidots, es dejoju striptīzu, dejoju šo programmas, mums bija šaus ar uguni, tāpat ir trapece, akrobātika gaisā. Jā, arī naktsklubs striptīzu. Tā bija iespēja tam laikam nopelnīt gana lielu naudas summu, gana īsā laika periodā. Vai tas bija viegli? Nē. Vai es to darītu vēlreiz savā dzīvē? Nu, ja mani dzīvi nolikt uz ceļiem, jā, es to darītu vēlreiz. Jo tā ir iespēja, kā godīgā ceļā, pārdot savu ķermeni vēlnam, bet dvēseli atstājot sev. Lai tu varētu darīt to, ko tu vēlies savā dzīvē. Un es biju to atradusi, jo projām esmu, mans mērķis ir palīdzēt dzīvniekiem Latvijā, tiem, kas ir šeit, palīdzēt sakārtot normatīvos aktus, lai viņi neciestu no cilvēka rokas. Viens ir aiziet uz skatuves, nodejot šovu. Tas ir viegli. Tu aizgāji, tu nodejoji, tas ir šovs. Otra daļa, kas ir jādara naktsklubā, tev ir jāiet runāt ar šiem cilvēkiem pie galdiņa. Jādzer ar viņiem šampanietis, vai mūsu gadījumā, mums ar bārmeni bija vienošanās, ka mēs dzerām sulas kokteļus, kuriem paaugšu smaržai ir tādā kartiņā uzliec melnais balzāms. Ja tu to kokteili nemaisti, tu visu vakaru lēnu garu dzer sulu. Cilvēku fantāzijas, iekšējā pasaule. Bija cilvēki, kuri atnāca uz naktsklubu, kur gribēja pastīties šau, kā skaisti meitenes dejo, vienkārši parunāt, papļāpāt, viņa dzīvē bija garlēcīga. Bija cilvēki, kas nāca kratīt sirdi, un bija cilvēki, kas nāca stāstīt savas fantāzijas un stāstīt, ko tad viņš ar tevi gribētu darīt. Nu, no tās pēdējās daļas, kā lai saka, es sapratu, cik daļa no sabiedrības savās vēlmēs un savās fantāzijās, cik tālu viņi iet, cik tālu tas ir pieņemami, cik tālu nē. Man bija iespēja arī aizbraukt, pastrādāt naktsklubā Polijā, Krakovā, jo Latvijā esošais kluba īpašnieks atvēra naktsklubu tur un piedāvāja mums meitenēm sākuma grupai braukt pastrādāt uz turieni, kamēr viņš atradīs uz vietas vietējās meitenes. Es piekritu, es aizbraucu strādāt, jo man bija nepieciešama nauda un bija nepieciešams finansējums. Jo tad jau bija tas brīdis, kad es zināju, ko es darīšu tālāk. Ka es veidošu patvērsmi, kad man vajag naudu, lai es varētu iegādāties māju, zemi, lai to varētu veidot. Tas laikam bija tāds smagākais periods šajā visā, jo tas svešā valstī. Tev ir svešs kolektīvs. Un tad jau sākās tādas dažādas riebeklības laikam no kolēģiem, jo man bija palēmējies to, ka es dejoju labi, pēc ka mana mamma bija profesionāls horeogrāfs, mēs bijām iepriekš dejojuši dažādas šovas, dažādas pasākumus. Man dejot bija ļoti vienkārši.
Protams, kad es ar to, ka es kāpu štabā, strādāju ar akrobātiku, protams, ka tas daļu klientus piesaistīja. Viņi gribēja nākt papļāpāt. Un cits metens attiecīgi bija greizsirdīgs par to, kad tie kungi vēlas papļāpāt ar mani. Bija situācija, kad man garajos zābakos, kuriem jākāp dejoties skatos, kas bija iespiedz līmi. Tu iekāp, uzvelc zābakus, aiztais ciet, nodeju šovu, un tu viņus nevar novilkt no kājām. Viņi ir pielīmēti supermomentu. Tad jā, tad man bija, nu, tev gribas raudāt, tāpēc, ka tev sāp pēdus. Tev gribas lamāties, tev gribas kādam iedot bietē, jo tā jau ir tāda apzinātā ļaunprātība. Nu, zābakus no pēdām es dos dabūju kopā ar daļu ādas. Nākamajā dienā strādāt bija ļoti sāpīgi. Bērmanēs teica, ka tu tāpēc šobas šodien nedejojas, viņus fiziski nevarējuši padejot. Es varu smuki šodien pasēdēt. Smuki parunāt pasēdēt, bet neliekas man daudz staigāt. Tā bija tāda iespēja nopelnīt. Protams, es apzinos to otru pusi, otru melno daļu. Ļoti maz cilvēki, kas ieiet šajā nakts dzīvē, ļoti maz šo nakts dzīves darbu beidz. Noliek maliņā un pasaka, viss, jā, tas bija, jā, es to darīju, bet viss, es to vairs nedaru. Diemžēl, tīri emocionāli daudz cilvēku neiztur, daudz meitenes sāka vai nu dzert, vai nu lietot masveidā narkotikas, kas laikam man bija tāda briesmīgākā situācija pēc tam, kad es jau biju dejojusi striptīzu. Es Rīgā gāju pa ielu, un pēkšņi es izdzirdēju pazīstamu balsi. Es pagriežos un prasu, Ļena, et ati? Un cilvēks, ar ko es kopā strādāju, un dejojos uz skatuves, rokās pa miskastēm, un saka, ņa bija rimiņā golavu, viņa zapļota. Es laikam tajā mirklī biju vislielākajā šokā, jo es pazinu viņu, es pazinu viņas vīru, es pazīstu viņas bērnus. Un tev ir iespēja ieraudzīt, ka tas cilvēks no tā sava dzīves ceļa, kāpēc viņš to ir darījis, viņš ir nogājis. Viņš ir aizgājis, kļūst par bombs, par narkomānu, un tas cilvēks, kādu tu pazini, viņa tāda vairāk nav. Un striptīzi es dejoju līdz 2015. Gadam. Strādāju šajā sfērā. 2011. Gadā mēs pārvācāmies no Ķekavas uz Ķepām, kur mēs arī dzīvojam šobrīd, uz Rēviciem. Un mans tas vieta, kur man vajadzēja ieguldīt šo te naudu, bija Ķepas. Tas bija tas mans mērķis, kur es redzēju to savu nākotnes ieguldījumu. Es jums nevaru pat pastāstīt. Tā, kad tu no ielas paņem dzīvnieku, kurš ir smagi sakropļots, kurš ir smagi slims, tu viņu izārstē, tu redzi, kā viņš atkopjās. Kā viņš atverās, kā viņš no trīcoša kamoliņa kļūst par adekvātu, normālu ģimenes locekli. Pēc tam tu sameklē tam sunim mājas, ir jaunie saimnieki, ir jaunie īpašnieki, viņi tev atsūta apakaļ bildes, video, kā tas suns ir iedzīvojies. Un tu redzi to, ka tu ar savu darbību, ar to, ko tu dari, tu vari palīdzēt gan šim te dzīvniekam, gan šai te ģimenei gūt prieku vienam no otra. Nevar salīdzināt dzīvnieku, kādi viņi pie mums nonāk, tad ir mēs un tas starp posms, kādi viņi ir pie mums un kādi viņi ir tālāk, jau jaunajās mājās. Tas ir tas, kāpēc es redzu, ka ir jēga cīnīties tālāk un darīt. Striptīzes pārtraucu dejo tad, kad mēs bijām atraduši patversmē sponsors, precīzāk sakot, sponsori bija atraduši mūsu. Pie mums atbrauca jauna meitene, Paļina, un tā arī teica, ka viņa nodarbojas labdarību, viņa grib mums palīdzēt. Es aizgāju, uztaisīju viņai ekskursītēm, dāmēm, par to, kā, nu, kā tad pie mums izskatās. Mums bija ārā toaletes, ūdens, akā, kā jau laukos, iekšā mājā vecā krāsns. Logus mēs bijām jau nomainījuši paši, mazo remontu ar krāsošanu bijām iztaisījuši paši, pirmie celtie voljēri, ko mēs arī cēlām paši. No sava meža, ar saviem baļķiem, nopirktu lēto pīto žogu, paštaisītām suņu būdām, tas vizuāli, tas skats bija, nu, netipisks, daudziem šausmas, kā tur tie suņi dzīvo, bet tam visam paralēli visi šie dzīvnieki bija pabroti, visi šie dzīvnieki bija vakcinēti, visi šie dzīvnieki bija apmīļoti.
izārstēti. Viņi brauc uz jaunām mājām. Un jā, šī te meitene pie jums atveda sponsors, kas bija gatavi palīdzēt finansēt patversmes būvniecību. Tā, lai mēs būtu skaisti, atbilstoši Eiropas standartiem. Tas, laikam, man bija tāds debesu dāvana par to, ka ir kaut kas labs, kas notiek pasaulē. Es sākumā neticēju. Tā meitene atbrauc, atveda pēc tam tos sponsors un palūd, lai mēs sameklējām būvnieks, lai uztaisītu tāmi. Mēs to visu izdarījām, aizsūtījām, saslēdzām līgumus. Un tad notika tas brīnums, ka viņi tik tiešām atsūtīja naudu un sāka palīdzēt mums, lai mēs varētu būvēt. Protams, par jebkuru centu bija jāatskaitās, gan kam mēs viņu esam aizskaitījuši, gan ar kādu firmu mēs esam noslēguši līgumu. Nu, viss kā tas notiek ar projektiem. Tas laikam man bija tāds, nu, gandarījums. Pēc tam man mamma strādāja Latvenergo. Es joprojām Rīgā dejoju striptīzi, viņi piedāvāja, ka viņi var pārskaitīt konkrētu naudas summu, lai mums sanāktu pašiem par ko paēst, bet lai mēs strādātu uz vietas ķepās. Tad mēs viņiem saslēdzām tālāk līgumu par to, ka jā, ka viņi mūs atbalstīs līdz konkrētam periodam, kamēr mēs kā organizācija nostāsimies tagad smukši savām kājām, ka viss būs izdarīts. Šobrīd viņi mūs joprojām atbalsta par konkrētām kaut kādām vēl būvēm, vēl projektiem, kas ir jāpabeidz, lai mēs būtu gatavi, tā teikt. Bet te ir tāpat kā ar Rīgu, tu nekad nevar būt gatavs, jo šobrīd, novembrī, visticamāk, stāsies spēkā jauns Eiropas regulas. Un tad būs jāskatās, ko tad mums atkal vajadzēs pārbūvēt. Un te ir tas paradoks no juridiskā skatu punkta, ja mēs sākam skatīties uz šo visu. Tad viena daļa ir tā, ko mēs darām paši, kā organizācija, kā biedrība, nu jau juridiski kā patvērsme ar visu statusu. Un ko no mums prasa valsts? Un tad mēs nonākam tādā dilemmā, kad mums ir valsts normatīvi akti, kas ir domāti priekš patversmēm, bet valsts nesubsidē to, lai tu atbilst normatīviem aktiem, lai tu varētu uzbūvēt voljērus, kaķu mājas, suņu karantīnas. Tas tev viss ir jādara pašam. Vienīgais subsidācijas veids no valsts institūcijas ir, ja tu slēdz līgumu ar pašvaldību par klaiņojošu dzīvnieku izķeršanu. Un tad pašvaldība sedz, bet sedz tikai pa katru individuālo noķerto dzīvnieku. Tātad tu noķer suni kopā pēc izsaukuma pašvaldības policijas. Tu viņu aizved uz pašvaldības policiju, viņu nobildē parastu aktu, tad tu viņu vedi pie sevis uz patvērsni. Atmaksāts tiek pirmās 14 uzturēšanas dienas, pirmreizējā veterinārā apskatē, trakumsargas vakcīna, čips, pasa, tārpošana. Tālāk jau tev ir jādomā, vai tu to suni uzturēsi pats, vai tu to suni eitinizēsi. Mēs esam no-kill organizācija, eitinizējam, mēs tikai, nu, ir divas situācijas. Dzīvnieks ir neārstējams slims. Tu nevari viņu izārstēt, tu nevari viņam vairs palīdzēt, viņš cieši sāpes, viņš mokās. Tad, kas ir humānāk, ļaut viņām mocīties, vai viņu eitinizēt? Mēs izvēlamies eitanāziju, jūs tas ir humanāk. Otra iespēja, kad mēs šo dzīvnieku eitanizējam, ir tad, kad viņš ir tik ļoti agresīvs, ka tur viņu nevar vairs strādāt. Nu nekā, tas suns uzbruk. Viņš ir tik tālu cietis no cilvēka dažādām izpausmēm vai tieši nedarīšanas, ka viņš ir sajūtas prātā. Jo neviens suns, neviens kaķis, viņš nepiedzimst agresīvs. Un, nu, gadā no aptuveni 150 suņiem, ko mēs uzņemam, viens līdz divi, diemžēl, ir tie dzīvnieki, kas pie mums nodzīvo 2-3 mēnešus, 6 mēnešus, kā kuri. Mēs ar viņu mēģinām strādāt, komunicējam, bet mēs joprojām zinām un redzam, ka ir situācijas, kurās viņš cilvēkam uzbruks. Un kad šajās situācijās cilvēks neprocē šīs darbības, tas ir tas otrs grāvis, kad šis dzīvnieks ir jāitinizē. Tā mēs cerām, ka kādreiz mēs kā valsts nonāksim uz tam līmenim, ka Latvijā patversmes būs tukšas. Vai viņās atradīsies tikai mirušo cilvēku dzīvnieki, kuriem nav radinieku. Šobrīd tā situācija ir jau vairākus gadus, viņi ir tuvu ārprātam.
Jo visu laiku ir dzīvnieku uzņemšanas rinda. Tev visu laiku zvana un jautā, vai tu vari uzņemt no turienes un turienes sunīti, vai tu vari palīdzēt tam un tam kaķītim. Es braucu prom no valsts uz citurienu, es nevaru sunīti paņemt līdzi. Es no lauku mājas pārvācos uz Rīgu, es nevaru paņemt kaķi līdzi, tāpēc, ka viņš ir pieredzis staigāt iekšā ārā. Man nomira mamma, mēs plānojam pārdot dzīvokli, bet dzīvniekus man nevajag paņemt. Un tas ir laikam... Nu, ja tā, ka mēs atvērām ķepes, es biju ļoti naiva. Es ticēju, ka viss būs kārtībā, ka cilvēki pieslēgsies, ka cilvēki palīdzēs, ka cilvēki sapratīs, ko nozīmē tā atbildība, ka viņiem ir jāpastāsta kaut kādās situācijās, jāparāda. Un tad skaudrā realitāte ir tā, ka pie manis atbrauc cilvēks ar savu suni, adaptēt citu suni. Viņa sunim uz kaklu ir, saucamais, strogi ašēņieks, strogačs, kur ir ķēdīti ar tādiem asumiņiem, kas durās kaklā. Man pietiek apskatīties uz viņa esošo suni, lai es skaidru un gaižu zinātu, ka es viņam nedošu nākamu suni. Un nedošu tā iemesla dēļ, ka viņš nav ticis galā ar pirmā suņa audzināšanu. Un šī te kakla siksna pati pa sevi jau nozīmē, ka viņš nevar savu suni savaldīt. Viņš nevar viņu apsaukt, viņš nevar viņu savākt, viņš ar viņu nav strādājis. Viņš izvēlās vieglāko paņēmienu, kā savākt suni ar fizisku spēku. Sapņoju par to, ka kādreiz nākotnē varēšu kopā ar ģimeni nedaudz paceļot pa Eiropu. Gribās aizbraukt uz Islandi, gribās aizbraukt uz Austrāliju, gribās ceļot. Esošajā situācijā ar to atbildības kravu, ko es sev pati esmu uzkrāvusi, es ļoti labi apzinos, ka es nevaru atļauties, teiksim, uz divām nedēļām aizbraukt atvaļinājumā kā normāls cilvēks. Nu, nevaru. Jā, man ir burvīgs kolektīvs ķepās, kurus es varu atstāt uz divām, trijām, četrām dienām, bet iepriekšējo reizi, kad es mēģināju savā dzīvē paņemt atvaļinājumu, notika situācija ar Palmēru. Tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc man ir jāatrodas joprojām Latvijā, pat ja es gribu paņemt atvaļinājumu. Mēs jau smējāmies, ka vēl paies gadi 20, un tad varbūt beidzot es to savu sapnu varēšu realizēt, jo nu, man ir cerība, ka tā situācija mūsu valstī uzlabosies, lēni, bet uzlabosies. Es ticu to, ka labais mūsos, viņš uzvarēs to ļaunumu, viņš uzvarēs tās lietas, kas nav pareizas. Nu, jo, ja tu tam netici, ja tu pats uz to netiecies, tad, nu, protams, jā, tu vari dzīvot sev, darīt visu tikai sev. Manā uztverē tas ir diezgan egoistiski, darīt tikai sev, jo, ja tu redzi, ka otram turpat blakus tev ir nepieciešama palīdzība, tev ir iespēja to dot, nu tad nav pareizi paiet garām, uzlikt klapītes uz acīm un pateikt, ka es to neredzu. Jo, ka tas neatiecas uz mani. Jo ļoti bieži mēs saskaramies ar situācijām, kur dzīvnieks tajā ķilnieka lomā jau ir ilgstoši. Un to ir redzējuši desmitiem, simtiem cilvēku, kas dzīvo riņķī, kas iet garām. Un labi, ja viens par to norēģē. Labi, ja viens to piefiksē un sniedz tam dzīvniekam palīdzību kaut vai piezvanot un pastāstot par situāciju un nobildējot. Tas jau ir ļoti daudz, jo ir ļoti daudz vietas, par kurām mēs pat nezinām, par kurām mēs nenojaušam. Un tieši daļ tās cilvēku bezatbildības.